Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien saule jau ir uzaususi visā Latvijā, un debesis ir skaidras, un rīts ir sācies bez nokrišņiem. Pūša lēns, dienvidu austrumu vējš un nedaudz brāzmaināks, tas jau ir jūras piekrastē, kur vēja brāzmas sasniedz 11 metrus sekundē. Bet gaisa temperatūra šobrīd ir no plus 1 grādi jūras piekrastē līdz 0, mīnus 1 grādiem valsts rietumdaļā citviet, un valsts centrālajā daļā dažviet mīnus 3 grādi, bet augstāks rīts ir valsts austrumos, tieši vidzemes augstienē, kur gaisa temperatūra vēl svārstās ap mīnus 9 grādiem. Arī diena vēl lielākoties būs saulaina, bet dienas otrajā pusē jau no rietumiem debesīs pakāpeniski sabiezēs mākoņi, un mākoņienāks laiks šodien tad ir gaidāms valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Un Kurzemē tātad vietām gaidāms arī pavisam neliels īslaicīgs lietus, un vējš pūtīs no dienvidu rietumiem, un vēja brāzmas jūras piekrastē sasniegs tātad 15 metrus sekundē, bet diena būs diezgan silta. Gaisa temperatūra būs no plus 5 līdz plus 8 grādiem, un siltāks būs Kurzemes, kā arī valsts centrālajā daļā. Un arī galvaspilsētā šī diena būs saulaina, bet dienas otrajā pusē arī galvaspilsētā. Tātad mākoņu zona mūs sasniegs un debesis apmāksies, bet nokrišņi gan nav gaidām. Un gaisa temperatūra Rīgā šodien būs ap plus 7 grādiem un vakar pusē ap plus 4, plus 3 grādiem. Tālākajās dienās mākoņi mīsies ar sauli un debesis brīžiem skaidrosies, bet neliela nokrišņa ir gaidāmi sestdien arī galvenokārt lietus un slapja sniega formā, un galvenokārt valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Gaisa temperatūra būs no plus 2 līdz mīnus 8 grādiem nakts stundās, bet dienā gaisa iesils līdz plus 3, plus 9 grādiem, un svētdiena nu jau būs atkal saulaināka, mākoņi būs mazāk un nokrišņi nav gaidāmi, un gaisa temperatūra būs no 0 līdz mīnus 5 grādiem naktī, bet no 6 jau līdz pat plus 13 grādiem dienā. Un pūšot lēnam vējam, vietām sabiezēs migla, kā arī dūmaka. Un vēl pavisam īsi par to, kāda laikapstākļa ir gaidāma Eiropas lielākajās pilsētās. Jo projām anticiklons nosaka laikapstākļus pie mums, bet citviet, tātad arī laiks ir ar skaidrām debesīm un nokrišņu diezgan maz. Atēnās saulains laiks tur plus 8 grādi. Eiropas rietumos laikapstākļus vairāk nosaka ciklona, līdz ar to tur lietaināks laiks, bet Dublinā un Londonā gaisa temperatūra plus 12, plus 14 grādiem, tur debesis skaidrojas un nokrišņu nav, bet Berlīnai līdzīgi tur plus 12 grādi, Viļņā vēsāks, bet saulains laiks, un Helsinkos, kā arī Tallinā gaisa temperatūra svārstās ap plus 3, plus 5 grādiem, un tur nokrišņu arī.